Dodos uz planētu Zeme pētīt bagātos ūdens krājumus. Juhu! Kas tas? Sveiki! Esmu zinātnieks un pētnieks no tāltālām zvaigznēm. Esmu profesors Sāmpeldis. Kā varu palīdzēt? Vai zini, kā notiek ezera novecošana? Kad jauns ezers jau ir izveidojies, tam visapkārt plaust un zeļ kupla augu pasauli, saukt par floru, kā arī dzīvo un vairojas daudz dzīvniekiem, kas ir faunas pārstāvji. Tava ir līdzsvarā un harmonijā. Bet cilvēka neapdomīgās darbības rezultātā straujā industriālā attīstība ar nesaudzīgu attieksmi pret vidi graujoši ietekmē visu ekosistēmu. Taiskaitā ezers. Līdz ar nopostīto apkārtni, noplūdinātajiem notekūriņiem un sadzīves atkritumu piesārņojumu, ezera veselība tiek spēcīgi iedragāta, kas nopietni pātrina ūdens tilpas novecošanu. Šis process var notikt pat dažu gadu desmitu laikā, kad ezers strauji pārtopa purvājā. Savukārt dabiskā veidā ezera novecošana ir nosacīta ilgs un līdzsvaros process. Ezera aizaugšana var notikt gadu simtos vai pat tūkstošos, kur viena ūdens krātuves attīstības fāze eitrofikācija pamazām nomaina nākamā. Līdz ar ezera novecošanu mainās arī floras un faunas daudzveidība, ezera pamazām pārvēršoties purvā. Paldies, profesor Sārtaldi! Man laiks doties māju! Atgriezīšos ar jauniem jautājumiem! Laimīgu ceļu, kolēģi! Filma tapusi projektā Live Lake, ko finansē Eiropas Savienības Interreg Latvijas Lietuvas programma no 2014. Līdz 2020. Gadam.